ne tikai robežas pārkāpēju aizturēšana uz robežas, bet arī viņu pārvadātāju aizturēšana iekšzemē, kļuvusi par ikdienu. Tā vērtē robežsardze. Vakar nakts laikā mēs veicam aizturēšanu kopīgi ar valsts policiju. Divas grupas tika aizturētas. Te patas arī Skrudalienes pusē un uz ceļa Silene Salienu. Arī šoreiz robežpārkāpēji pārvesti vairākos auto. Daudz un dažādas metodes piekopi, ja iet vairākas mašīnas, viena apstājas, nelegāli izlec ārā un ekipāža skrien pa mežu pakaļ. Šajā gadījumā, kad cilvēki mežā bija, tika piesaistīts robežsardzes kinologs. Atklāt uguni nākas arī policistiem. Nedēļas laikā kopā robežsardze ir aizturētas 6 transporta vienības. Jāatzīmē, ka 3 no šīm transporta vienībām ir aizturētas pielietojot šovinieročus. Gan robežpārkāpēji, gan viņu vedēji pēcāk tiek nodoti valsts robežsardzei. Kopumā robežsardze pret nelegālajiem pārvedātājiem uzsākusi 70 kriminālu procesus, aizturētas 97 personas. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.